Beidzot par to pieaugušie runā atklāti un atzīst. Mobbings bērnībā nenorūda, tas salauž. Tas salauž gan vājos, gan arī stipros, arī tos, kas grib uzaudzēt biezāku ādu. Dažādi apvainojumi, pazemojumi, izsmiešana bieži vien tāpat notiek draugu grupās. Klātienē un internetā. Sociālos tīklus kā pašizpausmes veidu bieži vien izmanto jau pats par sevis nepārliecināti jaunieši, kuri jau pēc būtības ir vieglāk ievainojami. Un viņi kļūst par vieglāku mērķi, daudz agresīvākiem un nekaunīgākiem. Turklāt nevien vienaudžiem, bet arī pieaugušajiem. Tāpēc mums ir liels prieks, ka mēs par šo varam runāt ar jums televīzijā. Par to runā ne tikai bērni, bet arī jaunieši un pieaugušie. Jūs esat kampaņas Aptura sāpes nevis bērnību vēstneši. Iepazīsimies, kā jūs sauc? Mani sauc Anna. Mani sauc Viestards. Sāksim, vai jūs paši esat kādreiz saskārušies ar kaut kādu mobbingu vai vardarbību? Ne jau tā, ka man pašai, bet esmu redzējusi. Man liekas, ka laikam 2. vai 3. klasē mazliet, un esmu klasē novērojis diezgan daudz. Kā jūs domājat, kāpēc vardarbība vispār izplatās un šobrīd arī izplatās arvien vairāk? Gan jau tāpēc, ka vienkārši cilvēki grib izrādīties jauniešu vidū, un viņiem nav kur izlasīt emocijas. Varbūt tāpēc, ka viņi ir samācījušies no saviem vecākiem, un viņiem pašiem dzīvē ir daudz neveiksmes, un viņi ir nelaimīgi par sevi, un tāpēc viņi grib to parādīt arī citiem. Kas jūs tieši uzrunāja šajā kampaņā, un kāpēc jūs vispār kļuvāt par vēstnešiem? Es kļuvu par vēstnesi tādēļ, kad mani ļoti interesē šī lieta, un es gribu arī paskaidrot saviem vienaudžiem, ka, ja tu redzi šādu situāciju, vai arī, ja tu pats iesaisties šādā situācijā, ka nedrīkst klusēt par šo, kad ja tu iesāc risināt, tad tev ir jārisina viņa tālāk un pēc iespējas plašāk, tā lai varētu šo situāciju pārvērst, tā lai to ar ienaidnieku varbūt arī kļūt par labiem draugiem. Es laikam kļuvu par vēstnesi, jo man liekas, ka ļoti svarīgi ir tieši runāt par vardarbību. Tas ir jāmāk ieraudzīt. Un arī pašam tā ir forša pieredze iegūt jaunu informāciju, kaut ko iemācīties pilnīgi jaunu un padalīties ar jauniešiem, ka tas tomēr ir svarīgi. Kāds vispār bija šis kļūt par vēstnesi process? Kā tas strādāja? Ko jūs darījāt? Tad mana mamma atrada Instagramā postu, kad viņi meklē vēstnešus, un tad bija atlase vai arī castings, kur bija jāiemācās teksts no viena plakāta, un šajā tekstā bija viss kaut kas par vardarbību, kā rīkoties vardarbības gadījumā, un žūrijas priekšā tas bija galvenā doma jāatstāsta. Es arī ieraudzīju Facebookā postu, man uzreiz uzrunāja, jo man patīk runāt publikas priekšā un taisīt kaut kādu saturu. Un tāpēc es domāju, hei, pieteikšos. Un es domāju, kas būs, aizgāju uz interviju, norunāju tur tekstu, kaut ko pastāstīju. Nākamā dienā, hei, tu tiki, vai ne? Un tā es šeit esmu. Tas ir tiešām forši, ka mums ir tā iespēja runāt par vardarbību un ziņo jauniešiem, ka tādas lietas arī ir. Jums nesen bija fotosesija priekš šīs kampaņas. Kāds bija process? Sākumā mēs uzņēmām bildes priekš audiovizuālajiem materiāliem, priekš prezentācijām, bukletiem un informatīvajiem materiāliem skolotājiem un skolēniem. Un tad otrajā daļā mums jau bija jāguļ uz zemes un bija jāiztēlojas, ka mūs pieskačoja pie sienas. Un tad samontējot to visu procesu, tur beigās ierakstīja vārdus, apturi bullingu, tur vārdarbību un tādā ziņā. Jā. Bet kopumā ļoti foršs process, izbaudījām to visiem 100, bet baigi labs. Tas viss beigās simbolizē jauniešu piesiešanu pie sienas un tādu riktīgu bezizēju, ka tev vajā, un tu nevari vienkārši tikt vispār vaļā. Jā. Tagad uzspēlēsim vienu spēli. Es jums izlasīšu dažādas situācijas, un jums vajadzēs atpazīt, kur notiek vardarbība vai kur notiek kaut kāds mobbings, un tad pateikt, kā jūs rīkoties šādā situācijā. Okay. Pirmā situācija.
Emīlija un Beāta ir labākās draudzenes kopš bērnības. Kādu dienu abas divas sastrīdās, un Beāta nosūta visiem saviem skolas čata kontaktiem Emīlijas bērnības bildi, kurā Emīlija sēž uz podiņa. Emīlija raud, pārdzīvo, bet nevienam nestāsta. Beātas mudinātie klasibiedri sāk izsmiet Emīliju arī skolas gaitiņos. Čatā tiek pārsūtīti dažādi stikeri un mīmi ar Emīliju. Emīlija atsakās iet uz skolu, bet vecākiem neko nestāsta. Kā mēs rīkotos? Es domāju, ka mēs varētu... Tā kā sākumā vienkārši ir jāpasaka kaut kas kādam, viņam, kad varbūt skolotājiem vai vecākiem. Un, ja mēs būtu tas tā kā bērns, kurš tiek bulingots. tā kā, man liekas, ja tas būtu par manīm, tad es vienkārši vērstos viņam pie skolotājiem, pie vecākiem, pie sociālā pedagoga, un tā kā stāstīju, ka ir tā lieta, tad gan jau kaut kas tur notikt uz priekšu. Jā, man liekas, es darītu tāpat kā viestarts, tādēļ, ka tam visam ir pamatojums, un šīs bulings ir slikts, un viņam ir jāapstājas. Kā nedrīkst klusēt, vienkārši ir jāsaka visu laiku, ja kaut kas tāds ir. Jūs varbūt varētu nosaukt kāds tā kā mobbinga veids ir, tā kā sadarbības veids ir. Tas varētu būt tas kiber. Vai arī emocionālais. Otrā situācija. Jānis un Pēters ir klases līderi. Kad klasē pievienojās jauniņais, sauksim viņu par Kristapu, kurš reiz iepatīkās visām meitenēm. Jānis un Pēteris sadara, ka liks jauniņiem nedēļas laikā pamest skolu. Jānis katru dienu skolā Kristapam izsaka dažādas aizskarošas piezīmes par viņa izskatu, apģērbu vai higiēnu, kā arī tīšām grūžas viņam virsū, nelaiž iekšā vai ārā pa durvīm, bloķējot ieeju, un pat skolas ēdnīcā Kristapam uzlai virsū kefīru. Savukārt, Pēters ir dabūjis Kristapa telefonu numuru un sūta viņam dažādas anonīmas draudu ziņas. Zvana un klusē klausulē, kā arī uzmeklēja Kristapa sociālajos tīklos un arī tajos sāk vajāt Kristapu. Turklāt iesaista ziņu sūtīšanā arī savus draugus. Pēc nedēļas Kristaps vairs neiet uz skolu. Man liekas, tā kā ir vairāk tie veidi. Tur ir gan kibermobbings, tur ir gan emocionālais, gan arī vardarbība, tā kā fiziskā, jā. Man liekas, kad ja mēs būtu šādā situācijā, ja man ir pagrūst, es noteikti pagrūstu pretī, bet tā kā, tas ir viens veids. Bet arī otrā ziņā es droši vien pateiktu kādam pieaugušajam. Tā. Es domāju, ka nedrīkst izrādīt, ka tas vājāks, tā kā viņš grib būt un izrādīties, bet tev pašam ir kaut kā jāpratojas tam visam. Un noteikti ir baigi tā kā traki, tad ir atkal jāuzman uz tālu un 111, kur var izstāstīt šo problēmu un tad paprasīt palīdzību. Un trešā situācija. Teicamniece Maija atsaka klases stilīgajām meitenēm iedot norakstīt vēstures mājas darbu. Šīs stilīgās meitenes par to sadusmojas un nolēma atriepties. Viņi sāk izplatīt par Maiju visādas baumas, ka redzējuši, ka Maija un jaunais vēstures skolotājs ir saduvušies rokās un ar viņiem kaut kas ir. Tāpēc arī Maija ir tik labs atzīmes vēsturē. Baumas pastiprinās un par tām runā visa skola, taču Maija tā arī nezina, no kurienes tās radušās. Skolas vadība atlaiž vēstures skolotāju no darba. Tā ir kā bauma izplatīšana un emocionālais vardarbība, jā. Ko jūs darītu šādā situācijā, vai jūs redzētu, ka, piemēram, tās ir baumas? Es gan jau, ka sākumā noskaidroju, tas tā tiešām ir, un tā kā mēģinātu uzzināt tā kā patiesību, un tad vērstos arī kaut kur pie pēc palīdzības un pajautāt, vai viss kārtībā. Arī emocionālais bulings ir viens no izplatītākiem veidiem no vardarbības un mobbinga, bullinga. Bet ir galvenais jānoskaidro, kurš par tevi vērš šīs te baumas. Tad nepatiesa informācija, kurš to visu izplata. Un tad jau pēc tam viss aizies. Kas tas ir par tālruni ir 116 111? Tas ir uzticības tālrunis, kuram tu vari pazvanīt un uzklausīt konsultātu padomus un ieteikumus, ko darīt sliktās situācijās. Kad tev apceļ vai ir vardarbība un kaut kas tāds. Ja tev ir tādas problēmas, ka tu, piemēram, nespēj runāt, tev ir traucējumi to darīt, vai arī, ka tev vecāki piespiež nerunāt, tad ir arī aplikācija, kuras nosaukums ir uzticības tālrunis, kur tu vari sazināties rakstiskā veidā, ja tu nevari runāt. Kā arī e-konsultācijas, jeb e-pasts, kur arī var tāpat vienkārši uzrakstīt, jo dažkārt tā, ka tev bail runā, bet uzrakstīt daudz vieglāk. Viestaļu un Anna, paldies, ka padalījāties ar šādu informāciju, un paldies Dievam, ka ir arī šāds tālrunis, saite, čats. Vienalga, kāds galvenais, ka var sazināties ar kādu, jo mēs visi ejam cauri visu kaut kādām problēmām.
Un daudz vienkāršāk ir vienkārši pastāstīt kādu no tās. Paldies jums! Atceramies, vardarbība tā ir ļoti slikta lieta. Fiziska, emocionāla vai seksuāla vardarbība nav pieļaujama. Tāpēc, ja tev ir tāda iespēja nostāties pret vardarbību, lūdzu dari to. Stāsti vecākiem, skolotājiem, sociālajiem pedagogiem, uzticības personai vai zvani uz uzticības tālruni. 116 111 zvanot uz tālruni tev sagaidīs ar morālo atbalstu. Šis tālrunis strādā reāli visu diennakti, tāpēc nebaidies meklēt palīdzību. Bet, ja nevari vai negribi zvanīt uz tālruni, tad droši vari rakstīt uzticības tālrunis.lv čatā vai arī sūtīt individuālu e-pastu. Jo galvenais vardarbības situācijā ir nepalikt vienam, bet par to runāt un meklēt palīdzību.